Uzbekistāna ir pēc iedzīvotāju skaita lielākā Centrālāzijas valsts – 35 miljoni. Un tāpat kā kaimiņu valstis arī cenšas balansēt starp Krieviju un Rietumiem. Taškentā, kur šajās dienās valda 40 grādu svelme, cilvēki ir uzmanīgi savā nostājā pret Krievijas karu Ukrainā. Samšikarims rosās ap savu daudzo garšvielu un žāvēto augu stendu tradicionālajā Čorsū bazārā Taškentā. Bet simtiem tūkstošu uzbeku strādā Krievijā, lai atbalstītu savas ģimenes. Pērn Uzbekistāna brīdināja savus pilsoņus par kriminālu atbildību par karošanu ārvalstīs pēc tam, kad izskanēja ziņas par diviem Ukrainā sagūstītiem uzbekiem, kas bijuši savervērti Maskavā. Līdzīgi kā citur Centrālāzijā, arī Uzbekistānā bēgot no mobilizācijas ieradās liels skaits Krievijas pilsoņu. Vietējiem pieplūdums nozīmēja strauju īres un nekustamā īpašuma cenu lēcienu. Bet Šamšikarims uz to nosaka, ka Uzbekistāna ir viesmīlīga un laipni lūgt ir visi. Par karu viņš nevienu nevēlas vainot. Ir jādraudzējas. Ja būs draudzīgi, tad viss būs normāli, bet karš nevienam nav vajadzīgs. Kā atrisināt karu, tas jālemj valdībām. Valdība viņi lemj. Mēs to izlemt nevaram. Krievija un Ķīna tradicionāli bijušas lielākās tirdzniecības partneres ar Uzbekistānu un Centrālāzijas reģionu kopumā, taču jaunajos ģeopolitiskajos apstākļos ar vienu lielāku uzmanību reģionam pievērš arī Rietumvalstis. Uzbekistānas parlamenta deputāts Eldors Tuļakovs atzīst, ka pēdējā pusotra gada laikā Rietumvalsts reģionam pievērsuši lielāku uzmanību. Pavasarī Centrālāzijā ieradās ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens un vēl šomēnes atgriezās Eiropadomes prezidents Šarls Mišels. Skaidrojot Uzbekistānas nostāju pret karu Ukrainā, viņš atkārtot uzsver Taškents neutralitāti, pasvītrojot, ka Uzbekistāna nav ne atbalstījusi iebrukumu, ne Krievijas pretenzijas uz Ukrainas teritorijām. Uzbekistāna tagad pieturas pie neitrālas pozīcijas, jo mums ir ciešas attiecības gan ar Ukrainu, gan Krieviju. Ir daudz faktoru, kas Uzbekistānu saista gan ar Ukrainu, gan Krieviju. Tādēļ Uzbekistāna aicina šo konfliktu atrisināt mierīgā ceļā. Uzbekistānas noftājā liela loma ekonomikai. Tuļkovs norāda, ka Krievija un Ķīna ir atrāvienu lielākie investori un ar katru pērnu tirdzniecības apgrozījums bija ap 9 miljardiem dolāru. Ar Eiropas Savienību divreiz mazāk – 4,5 miljardi. Tomēr Uzbekistāna vēlas diversificēt ekonomiskās attiecības un vismaz dubultot apgrozījumu ar Eiropas Savienību, saka Tuļakovs. Uzbekistāna veido atklātu pragmatisku ārpolitiku un ir ieinteresēta strādāt ar visām pasaules valstīm uz apusē izdevīgiem nosacījumiem. Uzbekistāna neliek prioritāti uz kādu atsevišķu valsti, bet vēlas veidot labas un ciešas attiecības ar visām valstīm. Tostarp Uzbekistāna pievērš īpašu uzmanību attiecību attīstīšanai ar Rietumvalstīm, pirmkārt Eiropas valstīm un ASV. Uzbekistāna un Centrālāzija kopumā spēlē stratēģisku lomu, saka Eiropas Savienības pārstāvniecībā Taškentā un norādus kopīgām interesēm pašreizējās ģeopolitiskās situācijas kontekstā. Eiropas Savienība Uzbekistānai piemērojusi vispārējo tarifa preferenču schēmu GSP+, kas nozīmē gandrīz visu muitas nodevu atcelšanu šīs valsts precēm. Taškenta Briselē savukārt solījusi, ka neļaus izmantot savu teritoriju pret Krieviju noteikto sankciju apiešanai. Centrālāzijas loma pieaug vairāku faktoru dēļ. Tās ir transporta savienojuma problēmas, klimata pārmaiņas, kur mums jāsadarbojas, bet tīpaši pašreizējā ģeopolitiskā situācija ar Krievijas karu Ukrainā. Tādēļ mēs viens otram būsim nepieciešami. Turklāt Centrālāzijā ir ievērojama derīgo izrakteņu, arī enerģijas resursi, lietas, kas aktuāls Eiropas Savienībai. Tiesi joprojām risinām jautājumu par transporta savienojumiem.